Esiet sveicināti jūs mājās ēterā Kuldīgas nodvēstis un šoreiz raidījuma centrā dažādas sporta aktualitātes un uz sarunu esmu aicinājis Kuldīgas nodsporta skolas direktoru Agri Kimboru. Sveiks! Sveiki! Jau 5. augustā šīs nedēļas nogalē Vārmē notiks Kuldīgas novada atklātās vasaras sporta spēles. Pastāstiet tuvāk par tām. Jā, mēs esam atgriežušies Vārmē. Jo, jāsaka, pašas pirmās Kuldīgas novada, kopš Kuldīgas novada izveidošanas pirmās novada sporta spēles notika tieši Vārmē, septembra mēnesī. Un tagad, pēc tāda ilgāka laika, mēs esam 9. reizi notika šīs vasaras sporta spēles, un mēs esam atgriezušies Vārmē. Lieliskajā Vārmes sporta bāzē, stadionā, arī sporta hallē. Un šogad, tāpat kā citus gadus, notiks sacensības daudz dažādos sporta veidos. Un 10:00 atklāšanas pasākums stadionā. Pēc tam jau sāksies mums vairāk sporta veidi, kā volejbols, vietatlētika, streetbols un visu dienas garumā dažādi sporta veidi, futbols, protams. Un visa šī informācija ir meklējama mūsu mājaslapā www.kuldigasports.lv. Tāpat visus novada iedzīvotājs, arī tās komandas, kas varbūt nav novada iedzīvotāji, bet šīs ir atklātās sporta spēles. Laipni lūgti interesēties par saviem pagastu vai pilsētas sporta dzīves organizatoriem par šīm sacensībām, jo ir šonedēļ obligāti jāpiesakās, sacensību vietā vairs pieteikties nevarēs. Un es domāju, galvenais, lai labs laiks un visu dienu būs ļoti labi saturīgi pavadīt, kā jau katru gadu. Mums ir prieks, ka pagastu komandas pārstāv tieši savu dzimto vietu iedzīvotāju un ar lepnumu pārstāv savu pagastu un piedalās šajā sporta spēlēs. Un mēs vienmēr esam gaidījuši, un arī šogad, es domāju, ciemos gaidīsim Alsungs novada komandu un arī Skrundas novada mūsu tuvākos kaimiņus. Tā, lai mums visiem kopā jautrāk. Šis ir viens pasākums 18. augustā pēc divām nedēļām. Tātad vēl būs pavisam nebijis pasākums Kuldīgā nakts 4 cīņa. Kas tad šeit plānots? Jā, mēs esam šogad plānojuši jaunu sporta pasākumu Kuldīgas novadā. Ir atjaunots ģimnāzijas stadionā apgaismojums no jauna ierīkots, un tāpēc mums radās doma par sporta spēļu nakts turnīru. Nakts 4 cīņi notiks šīs sacensības 4 sporta veidos. Tas būs ielu basketbols, streetbols, volejbols un mini floorbols, mini futbols. Un komandas sastāvā ir no 4 līdz 7 cilvēkiem. Dažādos sporta veidos piedalās no 3 līdz 4 uz laukuma atrodas, bet, protams, ir iespējams arī maiņas. Tāpēc komandā var būt 7 spēlētāji, sportisti 7, kuri var viens otru nomainīt. Ir viss informācija arī atrodama mūsu mājaslapā, kuldigasports.lv. Un jāsaka, šīs sacensības sāksies 8:00 vakarā. Pēc tam jau, ja skatīsimies, cik daudz komandas būs pieteikušies, pašlaik interesi ir 11 komandām. Cik ilgi mums šis turnīrs risināsies, to mēs pašlaik vēl nevaram prognozēt, jo atkarīgs no pieteikto komandas skaita. Mums tāpat ir paredzēta ēdināšanas izbraukuma tirdzniecība. Turpat stadionā arī būs mūzika. DJs priecēs, būs atmosfēra lieliskā, lai arī līdzjutēji varētu nākt un atbalstīt. Un sportistiem ir vienai komandai ir dalības maksa 20 eiro. Tas ir uz visu komandu un tad visu vakaru garumā var baudīt šīs dažādās sporta spēles. Un tāds interesants pasākums, kur varbūt viena sporta veida pārstāve nebūs tie spēcīgākie, bet tāda universālāka sportista varēs kopvērtējumā tad uzvarēt. Kā nonācāt pie tādas idejas, ka tādu vajadzētu rīkot? Nu, kaut kur Latvijā ir dažādi nakts turnīri gan sporta zālēs pārsvarā, jo vajadzīgs tomēr apgaismojums. Un mums tā ideja radās izveidojot šo jauno apgaismojumu, kas ir ļoti labs tieši ģimnāzijas asfaltētajā laukumā un arī blakus esošajā. Tad mēs ar sporta skolas darbiniekiem domājam, kad varētu tādu jauku, interesantu turnīru radīt. Nu, skatīsimies, kāda būs atsaucība un domājams, varētu būt arī, varbūt aizsāksim kādu jaunu tradīciju Kuldīgā, kas varētu būt ļoti labs turnīrs ik gadu. Vai tās komandas, kas jau izrādījuši interesi, ir vairāk kuldīdznieki vai ir no citurienes? Pašlaik ir kuldīdznieki vairāk un ir arī dažas komandas no citiem novadiem, jo šeit nav nekāda ierobežojuma, ja kura komanda nav visas Latvijas vai no jebkuras valsts var piedalīties. Un arī tiks vērtēt katru sporta veidu atsevišķi un arī kopvērtējums tiks apbalvots. Tā kā ir arī iespējas vienā sporta veidā izcīnīt šo godalgoto vietu vai arī lielajā kopvērtējumā.
Es domāju, būs ļoti interesants pasākums, kas varētu mums beigties jau nakts stundās, bet nu, tas būs vēl jo vasaru baudot, vēl jo interesantāk. Nu, jāsaka, augusts ir ļoti sportisks Kuldīgā, jo 12. augustā te notiks 12. Kuldīgas pusmaratons. Kā tad šobrīd notiek šie gatavošanās darbi? Jā, 12. augustā jau 12. reizi mums notiks Kuldīgas pusmaratons. Un jāsaka, viss darbi noris pilnās parā un ir arī dažādi jaunumi, ko tūlīt pastāstīšu. Un 12. Pusmaratons ir ne tikai Big Bang Latvijas skriešanas areāla posms, 6. posms, bet tas ir arī Latvijas čempionāts tieši pusmaratona distancē. Līdz ar to mēs gaidām visus labākos skrējējus Latvijas, gan sievietēm, gan vīriešiem uz startu šeit Kuldīgā. Un vēl ir jaunums tāds, kad pirmo reizi arī Kuldīgā tiks dots starts mazuļiem rāpuļu. Rāpošanas sacensībās varēs līdz 2 gadu vecumam dzimušiem mazulīši doties rāpošanas sacensībās estrādē un arī nūjotāji varēs šogad doties distancē, kas iepriekš Kuldīgā nūjošanas nav piedalījušies pusmaratonā. Bet par programmu sīkāk sāksim mēs, protams, 12. augustā ar pašiem lielākiem skrējiem, lai viņiem nebūs vasaras svēlmē jāskrien, viņiem starts jau 10:00 tiek dots, un viņiem jāveic 4 apļi pa pilsētas ielām, 21 km. Un pēc tam, pēc viņiem 11:00 notiks rāpošana mazuļiem jau, kamēr sportisti lielai vēl skries trasē, turpat estrādē notiks rāpošana mazuļiem. Un pēc tam pat kuplākā masa tautas 12:30 ir Nike 10,5 km distance un BTA 5,27 km distance, kā arī šajās distancēs piedalās arī nūjotāji. Nūjotājs, saprot, piedalās 5 km distancē. Un tāda būtu īsumā programma. Pašās varētu jau teikt pirms apbalvošanas, kad jau sacensību kulminācija notiks arī bērnu skrējieni, kas norisinās estrādē un ir ļoti kuplu apmeklēti pārsvaru vairāk 100 bērnu. Piedalās, tad sportisti būs vecāku, varbūt jau būs noskrējuši savu garo distanci, viņi varēs arī savus bērnus pavadīt estrādē un 13:00 būs apbalvošana. Un pašlaik tie jaunumi ir tādi, ka mēs par īpašām cenām vēl joprojām gaidām tieši aicinām kuldīznieks pieteikties, jo vēl šonedēļ var to izdarīt Kuldīgas vietlētīgas manēžā. Tad šīs cenas ir samazināts tieši kuldīzniekiem. Dažādās distancēs ir dažādas šīs starta naudas, bet nu, aicinu visu informāciju meklēt www.kuldīgas-pusmaratons.lv vai arī www.kuldīga.lv mājaslapā, kur daudz ko var uzzināt par šīm sacensībām. Un tāpat aicināšu, mēs esam saņēmuši atsauksmes no citiem pusmaratona organizētājiem. Kuldīgā ir ļoti laba līdzjūtēja, kas atbalsta katru gadu vienu no skaļākiem, aktīvākiem, atraktīvākajiem. Tāpēc arī šogad mēs ļoti gribētu, lai Kuldīgas iedzīvotāji atbalstītu sportistus, sagatavojot dažādas plakātas vai arī atvēsinot ar ūdens šalu trases malā. Ir bijuši vairākas reizes, kad šīs iniciatīvas privāta māja, kad ar īpašu dušu arī sportisti tiek tie, kas vēlas atvēsināt ar augstu ūdeni. Un katrā ziņā būtu aktīviem atbalstīt just līdz Latvijas labākajiem skrējējiem. Vai ir jau kādi apstiprinājuši savu dalību šajā no vadošajiem Latvijas skrējējiem, dalību šajā pusmaratonā? Ir pašlaik vairāk apstiprinājuši uzvārdus. Nesaukšu šodien, jo vēl var pēdējās dienās arī kaut kas mainīties, bet es domāju, tie, kas mums ir vadošie sportisti, kā Valērijs Žolnarovičs, viņš, es domāju, būs jau 100% gatavs un arī vispārējie labākie skrējēji būs. Un, protams, īpaši līdzi jūs aicināšu par kuldīznieku Kristapu Bērziņu, kas arī dosies pusmaratona distancē un cīnīsies par Latvijas čempionātu medaļām vai Latvijas čempionu titulu. Tāpat arī vēl, ko es nepateicu, arī vakarā Brīvdabas kīno ir pielāgots gan dalībniekiem, gan līdzjūtējiem, un arī vakarā ir 2 seanses Brīvdabas kīno, kuru varēs apmeklēt gan dalībnieki, gan mūsu līdzjūtēji. Ļoti interesanta programma, kas tieši arī pusmaratonam pielāgota.
Kas tad balvās ir? Droši vien dažādām grupām dažādas šīs balvas. Balvas ir dažādas. Pārsvarā, protams, tās ir naudas balvas sportistiem, un viņas ir dažādās summās. Sporta distancē garākajā, protams, tās ir lielākas absolūtā vērtējumā, un arī tautskrējienā ir dāvana kartes dažādās summās katrai vecuma grupai. Bet par to viss sīkāk aicinu iepazīties sacensību nolikumā. Kurš ir atrodams mūsu mājaslapā kuldīgsports.lv, kuldīgs pusmaratons un arī pašvaldības mājaslapā kuldīgi.lv. Par visu informāciju vēl var. Un, protams, pašās varbūt noslēgumā informācija iedzīvotājiem, autovadītājiem lūgums būt ļoti saprotošiem, iecietīgiem, jo šajā dienā, protams, būs satiksmes ierobežojumi, bet tur arī lūgums sekot līdz informācijai presē, avīzē, laikrakstā Kurzemnieks, Kuldīgas novada vēstīs, šī trases schēma jau ir ievietota, kur var saprast, kuras ielas būs slēgtas uz šo sacensību laiku. Lūgums būt saprotošiem. Vai var pateikt, kuras būs slēgtas, kur tā trasa tāda pat kā pagājušajā gadā. Nu, vecais tilts, stens iela līdz veikalam Top Pārvēns daļā būs slēgts šajā dienā. Tāpat daļa no Liepājas ielas, kas gan ir gājēja iela, tālāk jau uz Estrādi. Mēs dodamies pa Piltenes ielu, Grants ielu, Ventspils ielu, Akmeņas ielu, Kaļķu ielu un atkal vecais tilts un atpakaļ pilsētā. Tā kā lūgums šo trases schēmu izpētīt, tad vislabāk būtu arī iedzīvotājiem saprotams, kur viņi varēs piebraukt ar automašīnu, kur nē. Paldies par sarunu. Nu, ir vai nu ir jānāk piedalīties, vai nu ir jānāk skatīties un jūs līdzi. Un paldies arī jums skatītāji, arī jums tiksimies pēc nedēļas. Tā.